11. jūnijā mācības Seberstraiku apmeklēja ASV Eiropas spēku komandieris ģenerālleitnants Donalds Kembels. Viņš tikās ar mācību vadību un karavīriem, apmeklēja Ādažu poligonu. Pēc tikšanās ar mācību vadību ģenerālis Kembels un Nacionālo bruņoto spēku sauszemes spēku kainieku brigādes komandieris pulkvedis Mārtiņš Liberts Ādažu poligonā apmeklēja aizkavēšanas un virzības uz kontaktu uzdevumu. To mācību fāzi, kas saistīta ar uzbrukumu, organizē Norvēģijas armijas virsnieki, bet aizkavēšanas fāzi Latvijas virsnieki. Uzbrukošā vienība ir jāaizkavē un jāievelk noteiktā teritorijā ar nākošo mērķi, piemēram, pretuzbrukums to uzbrukošo vienību. Bet tā tad ir divi spēlētāji, viens, kurš uzbruk, otrs, kurš aizstāvs. Tieši tā, burtiski šajā mācību vietā ir tātad divu apmācību treniņu vietas. Vienā treniņu vietā, tad, kā es jau teicu, tad aizkavēšanas operācija, kur latvieši atbildīgi, un otrajā apmācību vietā tad virzīšanas kontaktu ir atbildīgi Norvēģi. Ja jūs teicāt, ka par otru uzdevumu, kas ir pakārtots, kas ir salikts sakārtot, tad viens bez otra šajā gadījumā nevar iztikt. Kā ir sadarbība ar Norvēģiem? Es pateikšu, ar Norvēģiem ir ļoti laba sadarbība, jo mēs burtiski arī iepriekšējās dienas vakaros tiekamies, izrunājam mūsu operāciju, izrunājam tās lietiņas, kas ir primārais ir drošība, otrais, lai vienības ievēro to sektorus un neiziet citā sektorā no teritorijas. Un es domāju, ļoti laba ar Norvēģiem sadarbība. Un burtiski viņi arī atzīst to, ka mums arī visu laiku misija ir sadarbība ar viņiem, un tāpēc viņi baigi tā kotējas un mūs arī respektē. Latviešu karavīriem bija dots uzdevums iespējami ilgāk veikt aizkavēšanu, kamēr Lielbritānijas karavīri veica virzību uz kontaktu. Abu pušu karavīri bija bruņoti ar vieglajiem strēlnieku ieročiem, Lielbritānijas karavīriem atbalstu sniedz artilērija, savukārt Latvijas karavīri izmantoja gaisa atbalsta kontrolierus. Šo spēju saistot kopā ar iznīcinātājiem F-16. Vakardien bija mehanizētās vienības, šeit darbojās lietuvieši, pie kuriem bija piekomandēti Igauni ar sisu kājnieku mašīnām un plus amerikāņu viens vecs straikeri. Tātad viņi veica virzīšanos kontaktu un mēs burtiski darbojamies ar amerikāņiem un amerikāņi bija uz Bredlijiem. Kājniekaus mašīnas bruņotas un burtiski viņiem ļoti atšķīrās salīdzinot ar šodien, kad ir pliki kājnieki, vienkārši parastais kājnieks bez kājniekaus mašīnām. Un tad varēja šodien un vakardien salīdzināt, kad vakardien vairāk izmantoja atklātu afidu, kā tagad apkārt redz, bet šodien burtiski Briti izmantoja vairāk aizsegus un vairāk mežainus afidus, lai varētu veikt savus manevrus. Jo, kā redzams, tad kājnieks atklātu afidu, ja nav normāli uguns atbalsta, tad burtiski viņš ir apdraudēts. Citā mācību vietā Igaunijas karavīri trenējās veikt aizsardzības kauju, kurā piedalījās kājnieku un bruņu mašīnas Sisu. Savukārt uzbrukumu veica ASV karavīri ar kājnieku kaujas mašīnām Bredlī un bruņu mašīnām Stryker, kā arī tuvā gaisa atbalstu, tātad lidmašīnām F-16. Mācību uzdevumu pāraudzīja virsnieki no Lielbritānijas. Bredlī ir ASV kājnieku kaujas mašīna. Apbruņojumā tā ir kopš 1981. gada. Tā ir daudzkārt modernizēta un izstrādāta dažādu uzdevumu varianti. Apkalpē ir 3 karavīri, kājnieku variācijā tajā var vēst 6 karavīru desanta vienību. Kaujas mašīnai ir alumīnija sakausējuma bruņa, kas ļauj svaru samazināt par 10–15% attiecībā pret tādu pašu spēju, bet ja korpuss būtu no dzelzs. Apbruņojumā ir 25 mm automātisks lielgabals, kas izvietots tornī un ir arī ložmetējs. Lielgabalam ir 900 lādiņu kaujas komplekts. Kaujas mašīnas garums gandrīz 6,5 metri, platums 3,2 cm, augstums gandrīz 3 metri. Bredlijam ir arī peldspēja. Dzinēja jauda 500 zirgspēki. Uz šosejas ātrums 66 km/h. Ar pilnu bāku var nobraukt gandrīz 500 km. Mācībās netiek izmantot kaujas munīcija, toties efektīvi lieto mailz sistēmu, kas reģistrē precīzus trāpījumus. Šī sistēma darbojas līdzīgi kā lāzerierocis mācību spēju režīmā.
Mācības Saberstrike notiks līdz 20. jūnijam.